Latvijas iedzīvotājiem jau ilgāku laiku nākas sadzīvot ar divām pandēmijām – COVID-19 un dezinformāciju. Ļoti lipīgi ir abi vīrusi. Tie nešķiro ne pacientus, ne ārstus. Un tur tajā Telegram grupā tie mediķi, kas apmainās šo informāciju? Mediķi, jā. Visā informācija nāk tikai no Telegrams. Jo, jā, piemēram, es nezināju, ka 190 ārsti ir medicīnas darbība aliansē, kas ir pret. Atvērtie faili. Lai tikai izvairītos no COVID-19 vakcīnas, kas pasargā no smagas saslimšanas un nāves, daži dakteri ir gatavi zaudēt pat savu ģimenes ārsta praksi. Neesmu nolēms, neesmu vēl gatava, bet spiediens ir milzīgs. Es neesmu pret vakcināciju, es neesmu pret potēm. Bet es uzskatu, ka tā tomēr ir brīva izvēle katram. Edīte Krūmiņa ir viena no četrām ģimenes ārstēm Latvijā, ar kuru Nacionālais veselības dienas novembra vidū lauza līgumu, jo viņai nebija COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāta. Edīte Krūmiņa atzīstas, ka informāciju par COVID-19 jautājumiem smeļas sociālajos tīklos. Viņa ir pievienojusies vairākām grupām, kas izplata dezinformāciju. Visi pierādījumi, cik ir dzīvi miruši, cik ir patiesība, cik no vakcinācijām miruši. Es nezinu, no kurienes tie dati. Tur darbojās arī ciekurs ļoti enerģiski. Kā var neticēt tam visam? Kā visam tam var neticēt? Andris Ciekurs, uz kuru atsaucas ārste, Baltijas pētnieciskās žurnālistikas centra Rebaltika pētījumos figurē kā viens no galvenajiem dezinformācijas izplatītājiem Latvijā. Daži ģimenes ārsti ir gatavi dārgi maksāt par savu pārliecību un to neslēpj. Taču ir arī dakteri, kuri savu patieso seju cenšas neatklāt. Man izdevās sazināties ar pacientu riska grupā, kurai ģimenes ārsts atkārtot bija ieteicis nogaidīt ar vakcinēšanos. Sieviete vēlāk saslima ar COVID-19 un nonāca slimnīcā. Viņai palaimējās, jo izdzīvoja. Es dodos uzklausīt viņas stāstu. Sieviete, kuru brauc uzklausīt, ir 78 gadus veca Sirmgalve. Viņa dzīvo kādā Rīgas mikrorajonā. Es jautāju ģimenes ārstam, vai es drīkst vakcinēties vai ne. Un atbildēja, ka pagaidām nedrīkst. Ka vajag pagaidīt, jo man ir daudz hroniskās slimības un varbūt visāds blaknes. Kamēr kundze gaidīja, tikmēr viņa bīstamo vīrusu noķēra. Slimnīcas ārsti rosināja veselības inspekciju veikt pārbaudi par Rutas ģimenes ārsti, taču viņa inspekcijai noliedza, ka pacientu saturnāt no potēšanās. Pārbaude beidzās bez rezultāta. Kādēļ ārsti atrunā, liek nogaidīt, vai arī sēja šaubas savos pacientos par vakcinēšanos, ja tas glābi cilvēku dzīvības? Un cik lielā mērā dezinformācijas vīrus ir izplatījies pašā ārstu kopienā? Par to klausieties raidījumā Atvērtie faili Latvijas Radio 1 vai podkastos.